Pirmkārt, es gribētu pateikt paldies visai Rīgas domas balsu skaitīšanas komisijai par ļoti operatīvu un veiksmīgu darbu. Paldies jums. Sēdes protokols numur 6. Komisijas sēdi vada Rīgas domas balsu skaitīšanas komisijas priekšsēdētājs Andris Bērziņš. Sēdē piedalās komisijas locekļi Ansis Ansbargs, Sandis Bergmanis, Lauris Ērempreis, Vadims Faļkovs, Mihils Gavrilovs, Ieva Holma, Pēteris Aglonietis, Igors Solovjovs. Sēdes darba kārtība. Par Rīgas domas priekšsēdētāju vietnieku vēlēšanām. Punkts 1. Par Rīgas domas priekšsēdētāju vēlēšanām komisija konstatē no Rīgas domē ievēlētiem 60 deputātiem 18. decembra 2018. gada Rīgas domas 43. ārkārtas sēdē piedalās 53 deputāti. Vēlēšanas zīmēs Rīgas domas priekšsēdētāju vietnieku vēlēšanām ierakstīti šādi Rīgas domas priekšsēdētāju vietnieka amata kandidāti Oļegs Burovs. Balsošanai Rīgas domas priekšsēdētāju vietnieku vēlēšanām kopumā izgatavotas 60 vēlēšanas zīmes, izsniegtas 53 vēlēšanas zīmes, dzēstas atlikušās 7 vēlēšanas zīmes. Atverot vēlēšanu kasti, tajā konstatētas 53 vēlēšanu zīmes. Par derīgām atzītas 53 vēlēšanu zīmes. Par bojātām un nederīgām atzītas 0 vēlēšanu zīmes. Balsošanas rezultāti. Oļegs Burovs par 31 balss. Pret 22 balses. Komisija konstatēja, ka saskaņā ar likuma par pašvaldībām 20. pantu par Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieku ir ievēlēts Oļegs Burovs. Paldies, Bērziņkungs. Burovkungs, lūdzu, ieņemiet savu vietu. Rimsāns kundze, lūdzu, punkts numur 2.